visu dara ar mīlestību un lielu atbildības sajūtu. Viņa ir sirsnīga, ījotīga, atsaucīga un ļoti, ļoti empātiska. Un kā pasniedzēja un kā darba vadītāja, viņa dara vairāk nekā prasa pienākums. Ja man ir jānosauc kāds pērļu zvejnieka etalons šai metaforai, tad tā esi tu. Rīgas centra humanitārās vidusskolas skolotāju Elitu Stikuti kolēģi salīdzina ar pērļu zvejnieka metaforu. Viņa ir cilvēks, kas visu laiku meklē, atrod un spodrina gan savas personības pērles, gan attiecības ar līdzcilvēkiem un, protams, profesionālās prasmes. Skolotāja Elita pret skolas un dzīves uzdevumiem attiecas ar milzu atbildības sajūtu un veicot kādu darbu itin bieži dzirdama frāze – ir gatavs, bet es vēl pieslīpēju. Ar pozitīvu enerģiju un milzu aizrautību notiek arī skolotājas Stikutes vadītās mācības stundas. Vienmēr radošas un aizraujošas stundas, kurās jāiesaistās visiem. Paldies jums, skolotāji, par allaži interesantajām un saistošajām latviešu valodas un literatūras stundām un par jūsu rūpēm par valodas bagātību un kultūru. Apsveicu jūs! Elitas spāks, tas ir jūs stipros saknis Latgales zemē. Te jo nabeidzamo izziņas kāri, kas kā koku zarisnīts dabasūs, ir tīri cilvēki, kujie atbalsta, kas no jūs mocos, ir kas par jū aizliedz. Mīļi, sveicam jūs skolā!